klausies, Artur? Es tevi klausos. Kā tev šķiet, kādās programmās mums ir iespējams mācīties pēc bakalaura studijām? Pēc bakalaura tu taisno vari stāties maģistros. Mums ir trīs maģistra programmas. Viena ir kultūras menedžments, otra ir kultūras mantojuma pārvaldība un komunikācija, un trešā ir radošās industrijas un izaugsmes menedžments. Tikai trīs? Tikai trīs, bet ir vēl doktora programma. Bet līdz tam mēs vēl tiksim šodien. Bet aiz tevis tomēr sēž kāds nelūgts viesis. Pārsteigums. Ejam parunāties tā ar Elīnu. Klau, kāpēc mums kā sabiedrībā ir nepieciešami muzeji? Kāda ir muzeju jēga? Muzeji ir cilvēces atmiņa. Ne tikai vērtību glabātava, muzeji atgādina mums arī par tiem notikumiem, kurus mēs nākotnē vairs negribētu atkārtot. Muzeji runā arī par šodienas problēmām, lai mēs kā sabiedrība nākotnē būtu iejūtīgāka, gudrāka, labāka. Iejūtīgāka, gudrāka un labāka. Es tie varētu būt trīs atslēgas vārdarīt par mani šeit. Un vienmēr svarīgi ir tā kritiskā doma un kritiskā analīze. Jā, redz. Tad es būtu, mēs esam manākuši līdz tecinājumam, es esmu muzejs. Jā, bet varbūt tu vienkārši vari būt students, kurš potenciāli varētu studēt šajā programmā. Mm-hmm. Kādam ir jābūt studentam? Mēs gribētu, lai studentam būtu kāda saskara ar kultūras mantojuma darbā. Vai tas būtu muzejs, arhīvs vai biblioteka, varbūt kultūras ministrija, pašvaldība, tūrisma centrs, kāda komunikācijas aģentūra, kas strādā ar kultūras mantojumu. Mēs noteikti gribam, lai studējušam būtu vismaz bakalauru grāds, bet mūsu esošajā kursā vismaz pusē jau ir maģistra grāds, bet citās nozarēs. Viņi aizpilda tos robas, kurus viņiem nav devis iepriekšā izglītība. Protams, mums ir svarīgi, lai studenti runā angliski. Jālasa materiāli un ārvalstu pasniedzējiem jāspēj sazināties. Bet man šķiet, ka kultūras mantojums arī runā par to, ka nav jau tā viena ideāla, nepastāv tā viena patiesība un tas viens ideāls. Man šķiet, ka tas ideālais kurs ir savā ziņā tāds, kas viens otru papildina, kur cilvēki iepazīst citus cilvēkus ārpus savas sociālā burbuļa un kur ir tāds labs reģionālais pārklājums. Mums tas šobrīd ir. Jo studējošie mācās brīvdienās, nedēļas nogalēs, un attiecīgi mums ir vienalga, vai viņi ir no Rīgas vai no kāda cita reģiona. Jā, klausies, vai tu esi pieteikusies rindā mākslas muzeja apmeklējumam? Nē, to es vēl neesmu izdarījis, bet tas noteikti ir manā darāmo darba sarakstā. Okay. Un īsumā arī, lai gan es no mākslas daudz, ko īsti nesaprotu, tur var uzņemt ļoti smukas stories Instagramam un arī bildes. Nu jā, es tev labāk vienkārši iesaku aiziet paskatīties, izbaudīt un noteikti apskaties Johanna Valtera zemnieku meiteni. Čau, Inga! Čau! Čau! Kā tu jūties? Ļoti saulaina, es redzu, ka jau, vai ne? Starp tā ir. Jā. Klau, man tev fiksi jautājumiņš. Varbūt būs vairāk. Viens, varbūt divi, iespējams trīs. Pirmais, kas slēpjas zem vārdu kultūras mantojums? Tas ir tiešām ģeniāls jautājums. To, man liekas, var izkonkurēt tikai jautājums, kas ir kultūra. Bet, ja es mēģinātu atbildēt, es teiktu, ka kultūras mantojums ir mantotas materiālas un nemateriālas lietas, kuras pēc kādiem sev zināmiem apsvērumiem mūsdienu paaudzes izvēlas turpināt, saglabāt un uzturēt. Un droši vien tas interesantākais ir tieši tie apsvērumi. Kādēļ mēs kaut ko saglabājam, kādēļ mēs kaut ko saucam par savu. Ir ļoti dažāda veida darbības, ko mantojumā var darīt. Tās gan ļoti akadēmiskas, gan radošas, gan starpdisciplināras un nekad nepaliek garlaicīgi. Un tas ir tas, kas mantojums ir priekš manis. Un pēdējais, tā kā man ir tūlīt jābeidz bakalaurs, kā tu saprati, ka ir jāsatē kumpaku, jeb kultūras mantojuma pārvaldība un komunikācija? Man gribējās gūt tādu pamatīgu, teorētisku un arī politisku kontekstu tam, ko es daru, bet īstenībā es varu teikt, ka es iegūju to visu un vēl to, ko es nemaz nebiju iecerējusi. Un tie ir tādi biedri, ļoti uzticami,
kompetenti, radoši, aizrautīgi biedri, gan pasniedzēji, gan kursu biedri, kas man ir radījuši tādu kopienas sajūtu, un tas tāds ļoti necerāts iegums, bet es šajā brīdī pat nevaru pateikt, kas man šķiet lielāks iegums vai tās zināšanas prasmes vai tā otra puse. Tā kā, ja tev ir pārdomas, kur studēt, es domāju, ka mantojuma joma tiešām ir tā joma, kurā ir arī šī kopības un kopienas sajūta, ar ko brāļoties un strādāt. Stilīgi. Jā, es arī domāju, ka tas ir stilīgi. Labi, man diemžēl jādodas. Tiekamies bibliotēkā, kad tā būs atkal vaļā. Veiksmi studijās. Čau! Atā! Čau! Smuks, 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 sm